Atskatoties uz SAK darbu pēdējos gados, jāsaka, ka vispirms jāņem vērā ir tas laika vektors, jeb laika nogrieznis, kas mums tika dots, un laiks, kurā mēs tajā brīdī darbojāmies. Un tas bija Latvijas gan ekonomikai, gan arī sociālajai vidē ļoti smags laiks. Un raugoties uz tiem jauninājumiem, kas ienāca Strateģiskās analīzes komisijas darbā, es vispirms pieminētu varbūt tādus 3 galvenos principus. Pirmām kārtām tā bija ļoti liela atvērtība, jo tajā brīdī mums likās, ka nebūtu pareizi, ja Strateģiskā analīzes komisija dzīvotu kādā strateģiskā tālā nākotnē, bet ka mēs saprastu tos izaicinājumus un tās grūtības, ar kurām saskarās iedzīvotāji un uzņēmēji konkrētajā laika periodā. Otra lieta, kas man liekas ļoti svarīga, kā tāds jauns princips SAK darbībā, bija arī gana daudz drosmes, jo komisijas locekļi ļoti aktīvi iesaistījās arī politikas pārvaldības procesos, un, manuprāt, katrs atsevišķi gan savā vietā, gan visi kopīgi ļoti aktīvi arī izvirzīja savus priekšlikumus, savu redzējumu par struktūrālo reformu gaitu, gan valsts pārvaldē, gan tautsaimniecības un nozaru pārstrukturizācijā, gan arī sociālajā jomā. Un trešā lieta, kas ir jauninājums SAK darbībā, manuprāt, ir pragmatisms, jeb praktiskums, jo mums bija jāaiziet prom no tādiem klasiskiem akadēmiskiem pētījumiem, akadēmiskām sarunām, šaura ekspertu lokā, pie daudz praktiskākiem risinājumiem, un arī jāizsver viņi ne tikai ar jomas ekspertiem, bet arī ar sabiedrību. Un tāpēc šīs vizītes, kas bija reģionos, tikšanās, kas bija gan skolās, gan bibliotēkās, ir devušas ļoti apjomīgu gan vielu pārdomām, gan arī turpmākam darbam materiālu. Un domājot par šo darba materiālu, kas tad ir tās būtiskākās lietas, tad es priekš sevis noteikti atzīmētu nodarbinātības aspektu, jo tas bija viens no pašiem pirmajiem arī tādiem darba cikliem, jo liela bezdarba situācijā, protams, ka bija jāmeklē arī kādu inovatīvu risinājumu un jādomā par to, kā atbalstīt vispirms šīs sociāli mazaizsargātākās grupas. Kā otru tēmu es noteikti atzīmētu arī nodokļus, jo SAK ļoti aktīvi pauda savu viedokli par makroekonomisko perspektīvu un nodokļu izstrādi, tādu nodokļu izstrādi valstī, sistēmas izstrādi, kas palīdzētu tautsaimniecībai tomēr atgūties un atjaunot savus izaugsmes tempus. Un trešā tēma, kas arī man ir ļoti tuvu, tā ir izglītība, un jāsaka tā, ka SAK pārstāvji ir bijuši gana arī tādi ambiciozi, jo par vienu no svarīgākiem mērķiem izglītības attīstībai nākotnē Latvijā ir izvirzīta izcilība. Un tas, manuprāt, ir viens no tādiem visbūtiskākajiem mērķiem, ja mēs vēlamies, lai Latvijas tautsaimniecība pēc iespējas ātrāk gūtu savu pievienoto vērtību un lai Latvijas cilvēki arī būtu darba tirgū daudz konkurētspējīgāki. Pievienojot varbūt tās pārdomas vēl par manu konkrēto lomu šajā SAK darbā, es varbūt teikšu tā, ka tas nebija viegli starp pētniekiem, izglītības sektora pārstāvjiem un arī finansistiem, ekonomistiem pārstāvēt to darba devēju un uzņēmēju viedokli un sajūtas, kas nāk no reālām dzīves situācijām, un arī aiznest viņu tālāk SAK dalībniekiem, pārliecināt iespējams par dažu tādu gana strateģisku priekšlikumu, dzīvotspēju vai nedzīvotspēju konkrētajā ekonomiskajā situācijā vai tautsaimniecības sektorā.